Pieķēries, pārsteigums, izmisums, abi mums noziegums, par vēlu meklēt, debesis meklē, yeah! TV3 šovā mūsu zāle dziesma, protams, ir dziedātāji, kur ar katru nedēļu dzied ar vienu labāku un arī priekšnesumu kļūst ar vienu labāk. Un jāteic, aizvadītajā svētdienā labus vārdus no žūrijas dzirdēja Emīls Balcers. Šo balva otrajā masē, distanču trasē, tāds kā valsts sasniegums, ir jau par vēlu. Manuprāt, no visiem 5 raidījumiem, kas ir bijuši, tev ir bijis visgrūtākais uzdevums, jo tu atļāvies dziedāt Mārtiņa Freimaņa dziesmu. Vismaz, manuprāt, no tādiem šoviem, jeb tiešrādēs pēc viņa nāves, to neviens nav, izņemot pēdējā koncertā, kas bija. Kādas ir tās sajūtas? Sajūtas īstenībā ļoti patīkams, jo es tiešām arī cienīju Mārtiņu Daļradu un biju arī saskāries ar viņu dziesmām jau pirms tam, un šo dziesmu arī biju dziedājis jau iepriekš, tā kā man bija īstenībā liels prieks un arī gods reizē dziedāt tieši šo dziesmu šeit šovakar, un jā, bija labi. Tad, kad tu uzzināji, ka tev būs jādzied viņa dziesma, kāds bija tās pirmās domas? Neko ļoti patīkami, jo tiešām, mums dziesmas iedala, mēs viņas neizvēlamies. Un jā, es biju tiešām priecīgs, kad man ir tikusi tieši šī dziesma. Aiz muguras jau ir 5 šovi. Kas ir bijis tavuprāt tev pašam visvērtīgākais šobrīd? Visi 5 šovi ir bijuši visvērtīgākie, jo katrā šovā iemācos kaut ko jaunu, apgūstu dažādas gan prasmes, gan vienkārši kā uzstāties. Līdz ar to katrs šovs ir savu reizi, kur mācīties. Vai tu ieklausies, piemēram, kritikā, ko saka žūrija? Protams, ieklausos, jā, un viņa padomu ļoti bieži arī ļoti noderīgi, tā kā baigi labi. Un kā ir stāvēt uz skatuves, kad, piemēram, Daiga Mazvērsīte saka, ka tu audz kā milzis? Jā, epitēts ir ļoti labs. Nē, patīkam, protams, ka patīkam, un kritika vienmēr, kad uzņem būtībā ir tāds adrenalīns mazlietiņā, un ir jau tas bijis iepriekš gan dažādos konkursos, gan šovos, tā kā ļoti vērtīgi.